Antonis Černomordijs kopā ar mums ceturtais nešķirts šajā sezonā pret RFS. Šī spēle, ar ko varbūt bija atšķirīga no tām iepriekšējām trim pret šo komandu? No visiem četriem tas bija vissvarīgākā spēle, jo tuvējās sezonas beigas, mēs esam viens tuvu viens otram, trīs punkti starpi, un šodien bija, godīgi teikt, svarīgi bija nezaudēt tas obligāti, jo uzreiz, ja punkti vieni, tad viņam būtu plus viens tā saucamais. Bet jā, šodien bija mazāk futbola, vairāk cīņas, to mēs arī gaidījām, bija gatavi tai cīņai, un kaut kur jā, varbūt paveicis ar varu, bet kopumā es domāju, ka šodien varējām izspiest vairāk, nekā mēs šodien parādījām laukumā. Kāds bija tas spēles plāns? Un nebija tik viennozīmīgi, ka vieni vairāk spēlē ar bumbu, otri gaida iespējas pretuzbrukumos. Principā tā iniciatīva mainījās. Kāds bija tās idejas pirms spēles vispār? Jā, mēs gribējām būt tuvi pie viņa, presingot arī. Mums pirmo pusi, ka tas ļoti labi sanāca, nebija pārāk daudz vietas viņam un mums. Visi spēlējām tuvu viens otram. Jā, kā jau patīsu, bija daudz divciņas. Un Rīgas derbija vienmēr mazāk futbola, vairāk divciņu, jo visi baidās zaudēt punktus un cīnās līdz galam. Šodien arī līdz pēdējai minūtei bija momenti pie mūsu vārtiem, kā arī mēs izveidojām daudz momentus tur pie viņa vārta. Tāpēc šodien var godīgi patikt 50 uz 50 spēlē un arī tā arī pabeidzam 0-0. Tā var epizode no tribīnēm, tā bija 100% grūti saprast tur aizmuguri roka. Kā tu to momentu atceries, kas tur notika? Es arī tā godīgi tā arī nesaprotu. Tur arī un bija, kā es sajūtu bloku un tu varbūt kaut kāda roka arī kā aizmuguri. Un pēc tam tiesnes izskaduroja, jā, tur bija aizmuguri. Viņš pats arī tur bija bloks, bet viņš atļautu spēlēt, bet jā, bija aizmuguri. Un godīgi atcela šo golu. Paldies, ka bija šodien vārta, arī spēle ļoti svarīga, lai būtu arī palīdzība no tā saucamā ārpus laukuma tiesnesi, un šodien jā, tas bija mūsu laba, tas tā teikt. Tu arī soda laukumā vienreiz labā pozīcijā to bumbu saņēmi, tevi nedaudz iegrūda mugurā, nebija doma krist, tomēr noturējies kājās un mēģina izdarīt citiem? No, tur, ja es nokristu, būtu smieklīgi faniem, jā, bet tur nebija tā epizoda, kur es varu to nokrist. Jā, nospēlē, kā tā epizoda varu, jā, bet ja es nokristu, nekas nebūtu. Būtu varbūt zeltiņa kartete mani par simulāciju. Tikai tā. Dažas dienas līdz nākamajai spēlei, kā mēs jūtamies un kas izšķirs šīs sezonas beigas? Tagad svarīgi, nākamā spēle mēs domājam tikai par kausu. Tagad mums liepa vissvarīgais tagad ļoti labi atjaunoties. Mums tur palika 4 dienas, vajag speks. Mēs arī gribam cīnīties par kausu. Tāpēc jā, tagad vissvarīgais aizmirst šo spēli un no rītdienas gatavoties Liepai, tas ir vissvarīgākā spēle un vissvarīgais atjaunoties, lai būtu speks un pārēt mūsu labu sniegumu, mēs spēlēsim mājas, arī gaidīsim mūsu līdzietējus kupla skaita, lai atbalstīs, jo kopā mēs varam vairāk nekā vieni paši. Ok, paldies. Jā, paldies.